Sveiciens visiem hokeja draugiem, hokeja līdzatējiem, OptiBet hokeja līga atkal jūsu ekrānos Latvijas čempionāta izslēgšanas maču. Šodien sērijā starp Kurbadu un Liepāju OptiBet 4. Duels. Liepāju pirmo iespēju skaidriskajā vairākumā neizmantoja. Tagad pirmā iespēja Kurbadam. Izdodas tikt pie ribas pēc iemetiena. Zreiz Valters met no zilās līnijas, atvēra ribu Mišķuks cīņu vārtu priekšā. Ļoti bīstams un moments. Gipteram noslīda rīpa no nūjas. Arī laukuma saimnieki nav pasargāti no nelielām kibalēm. Ir Galkinam neizdevies apstādāšanas manieris Homjakovs un glābi čāpa savu komandu. Lieliski iespēja Homjakovam, skaidriskajā mazākumā. Tagad jādara viss, lai tas neizdotos arī Liepājniekiem. Liepājas savukārt mērķis pilnīgi pretējs. Gūtu vārtus, izdevies Liepājai iegūt rīpu pēc iemetienu. Freibergs piespēlis zabim, viņa metiens un vārti! Realizē skaidrisko vairākumu Liepāja OptiBet un izvirzās vadībā 6 minūtes un 49 sekundes līdz pirmās trešdaļas beigām. Kaujinieciska sērija. Domāju, ka komandai, kas no tās iekļūs finālā, būs grūti, bet Liepāja dubulto pārsvaru 2-0 Māris Miezis. Uzreiz pēc iemetiena kritienā skaisti gultie vārti Miezim, metiens tālajā stūrī. Aktīvs sākums viņu izpildījumā un jāsaka, ka pelnīti vadību Liepājniekiem. Tomēr jāatceras, ka spēle ilgs 60 minūtes, nekas vēl nav beidzies. Jānis Sprūks piesvēl Jēkabam Rēlikam un viņu metienu atvēra Mišķuks. Glābi viņš savu komandu. Izslēgšanas spēles izdevušās. 93,13% atvērīto metienu, kas Latvijas čempionātā labs rādītājs, tikmēr rīpa. Slīd cauri, Kurbada vārtsargu laukumam. Nav gan neviena hokejista, kas varētu pielikt punktu. Tagad Asuma laukuma centrā. Zembergs saķerās ar Homjakovu. Homjakovs mēģina iepakstīt savam pretiniekam ar galvu. Tā teikt, Zidāna stilā. Vēl pusotra minūte skaidriskajā vairākumā Kurbadam. Galkins, viņa metiens un vārti Aleksandrs Galkins. Realizē viņš jau vairākumu un panāk 1-2. Kā viņiecis garstāvulis, protams, ir nepieciešams kā vienai tā otrai komandai. Cipulim neizdevies apspēlēšanas manevrs, patraucē tiesnesis. Priekš dodas Ozoliņš. Piespēl Diļevkam, viņš savukārt pārnēr Miezis un atvēra metienu čalpa. Piespēl atpakaļ Gipteram, viņš atvēzēs, tuvojas vārtiem, meklē metienu līniju, met Mišķuks atvēra. Joprojām Mārtiņš Gipters ar rīpu, tuvojas jau zilējai līnijai, piespēl Zolmaniņu, Galkina metiens un gūstu vārts Aleksandrs Galkins realizē arī viņš. Skaidrisko vairākumu Galkinam otrie vārti spēlē un Kurbats panāk izlīdzinājumu. Divi gūtie vārti ir Martinam Lavrovam, Sandim Zolmanim. Trīs savukārt tagad jau Aleksandram Galkinam. Freimaņu mētiens atver čāpu, pazaudējis viņš ar rīpu. Tā nokrīta vārtu priekšā, izdodas notīrīta vārtu priekšu Kurbadam. Raida rīpa ārā no savas zonas Liepājnieki. Jēkabs Rēliks, Lavrovs uz priekšu, Lavrovu mētiens atver to Mišķuks. Liepājnieki pacietīgi sāka uzbrukumu, Kalns neizdodas viņam ar slīdu apstrādāt rīpu, tā nonāk vēlreiz pie Kalna un vārti. Rūpie kļūt Kurbada izpildījumā un Egils Kalns pretinieks par to arī soda un Liepāja atgriežas vadībā. Pats iedzinējums. No otras puses paskatoties,
Jā, šovakar uzvarēs Liepainieki, tad pilnīgi skaidrs, ka sērija atgriezīsies Kurbada Leckhallē. Bīstams metiens šāpu. Nepamana uzreiz Rīpa Kurbadam laukumā. Ceturtā maiņa Liepājai. Vismaz nomināli trešā. Lai gan principā gribētu šo virzinējumu uzskatīt par otro. Metiens no zilās līnijas 3-3 Aleksandrs Galkins. Iet viņam viss no rokas šovakar un Galkinam hat-trick. Uzvar Riemtienā. Tikai viens mačs līdz šim ir beidzies pagrinājumā Zemgalē, lai Luisa Brokumā apspēlēja Mogoru 4-3. Nu šajā te. Tagad vēl viens moments Mārtiņš Cipulis un Kurbats pārņem vadību. Sāsparojās pēc gūtajiem vārtiem laukumsainieki. Pēdējās sekundes vairākumā. Valters Bluks. Turpin turēt Kurbats Rīpu bez metieniem. Beigās atdod piespēli Novikom. Ņekļūdos dodas uz priekšu. Viņa metiens un čāp ar to tiek galā. Cīņa par Rīpu turpinās pie apmales. Iegūst to Cipuls. Valters no zilās līnijas atlēks ir Rīpa vārtu priekšā, neizdodas pielikt punktu Cipulim. Pēc tam vienu reizi pazaudēta Rīpa. Tā joprojām Liepājnieku aizsardzības zonā. Un Jānis Sprukts dubulto Kurbada pārsvaru. 5-3 izdodas Kurbadam, nevis Liepājniekiem gūto vārds. Zīmējam te scenāriju, kā Liepāji varētu nomainīt vārds pret 6. Laukuma spēlētāju, bet tā gribēja piespēlēt Upītim. Piespēle pārtverta. Aktīvi gan cīnās Kurbada hokejs, Gricinskis pietur pauzi. Upīts viņu metiens garām tukšiem vārtiem raida arī Upīts, bet Kurbats izcīna uzvaru ar 5-3 sviņu panākumu sērijas 4. Spēlē. Kurbats un atrodas Latvijas čempionu vienas uzvaras attālumā no atgriešanās Latvijas čempionāta finālā.